Redziet, ka tāpat kā kādi ilgojās pēc vēlmes būt precētiem, ir kādi, kas ilgojas pēc vēlmes šķirties. Un tas ir viens liels neprāts manu sapņu dzīves sezonu padarīt par kungu, un ka tā kļūst līdzīga Dievam. Un varbūt esam dzirdējuši no Lūkas evaņģēlijā, kur ir šie vārdi no sirds pārpilnības mutra runā. Salmans ir sacījis, pāri visam sargi savu sirdi, jo no tās rosās dzīvība. Kas tad ir mūsu sirdī šodien? Vai varam tur atrast mieru ar Dievu? Kungs svētī un sargā, lai viņa vaiks atspīt tev, un viņš ir žēlība.